Jaunieši, kas aktīvi darbojas Lubāna Mitrā informācijas centrā, ik pa laikam pārsteidz ar kādu no neparastām aktivitātēm vai informatīvi noderīgiem pasākumiem dabā. Taču šoreiz informācijas centra atvērto durvju dienu ietvaros ikvienam bija iespēja doties uz Lubāna Mitrājā esošo teirumnīku purva taku, kur izskanēja speciāli šai videi piemeklēta trīs mūzikas instrumentu akustiskie koncerti. Tas bija vairāk uz sajūtām. Mēs domājām, vienkārši sēdējām pie galda, mēs domājām tieši, kādas asociācijas, piemēram, ar šo vietu tev rodās, ko tu vēlētos, piemēram, ja tu domā purvs, kas tev nāk prātā. Un tā arī kaut kā organiski savilkās. Tad papardēs bija ģitāra ar balsi, purvā bija flauta un mežā bija gongi. Tā kā katra instrumenta skanējuma varēja dzirdēt atsevišķi savā īpašā muzicēšanas vietā, ejot no viena koncerta uz otru apmeklētājiem tika dot iespēju iepazīt pašu purvu un tam apkārtesošo mežu. Savukārt mūzikas skaņas baudīt uz līdzpaņemtiem plēdiem, segām vai villēnēm, izbaudot sajūtas, kas koncertzālēs nav piedzīvojamas. Dabā esot bija iespēja dzirdēt, protams, pašus māksliniekus, bet arī to, kā viņi saplūst ar tām dabas skaņām vai putni dzied vai vējš ietriecās kokos un rada savu skaņu. Līdz ar to tas bija tā kā iespēja dzirdēt to apvienojumu, ka varbūt cilvēks nav neiederīgs dabā, bet viņš saplūst ar to dabas skaņu un radot vēl papildus savu un tad veidojas tā kā kopkoncerts dabai un cilvēkam. Un šeit arī slēpjas koncerta burvība un neparastums, jo kā uzsver organizatori, nav iespējams iepriekš prognozēt mirkli, kad skaļāk iešauksies vējš vai kokā sāks vītarot putni. Un tieši tas šķiet cilvēkam vajadzīgs, jo sākotnēji plānoto pārdesmit dabas draugu vietā koncertu apmeklēja vairāk kā 2,5 simti klausītāji no visas Latvijas.